Jau pieminētajā muzejā Rīgas Jugendstila centrs atklāta vēl viena jauna izstāde – Krāsainā saules gaisma, kurā eksponētas pazīstamākā Ungārijas vitrāžu mākslinieka Mikšas Rota sakrālu ēku, sabiedrisko celtņu un privātnam vitrāžas un mozīku fotogrāfijas. Daļai aizmirstā vitrāžu un mozīku māksla, kas piedzīvoja uzplaukumu viduslaikos, Eiropā atzima 19. un 20. Gadsimta mijā. Tolaik Mikša Rots nodibinājumu vadīja Ungārijas vispazīstamāko un ražīgāko darbnīcu, kurā tapa publisko ēku, baznīcu, kultūras un izklaides vietu, termālo basēnu un privātmāju vitrāžas un mozaīkas. Izcilākie darbi ir sastopami parlamenta ēkā Budapeštā, Karaļpils kapelā, Mūzikas akadēmijā, kā arī kapenēs un mauzolejos Nacionālajā kapsētā. Mikša Rots saņēma pasūtījums arī no ārzemēm. Viņa darbnīcā izgatavota griestu vitrāžu Meksikas Nacionālajam teātrim, kā arī vitrāža Karaļpilī Hāgā. Izstāde Jugendstila muzejā būs apskatām līdz 2. decembrim.